Re! Viss ēters ir te! COVID-19 pandēmija, protams, ietekmējusi visus pasaules iedzīvotājus arī mūsu valstī, bet ne tikai, protams, pandēmijas sakarā, bet arī vispār ikdienā. Ja kāds risinājums nav skaidrs, kā darīt, kā rīkoties, kur vērsties pēc palīdzības? Biedrības Skalbis nodrošina vairāku bezmaksas atbalstu tālruņa darbību, sniedzot palīdzību tieši krīzes situācijās nonākošajiem cilvēkiem. Un īpaši apmācīti konsultanti ir gatavi uzklausīt ikvienu, kam nepieciešams atbalsts uzklausot cietušos un sarunas laikā ļaujot viņiem nonākt līdz risinājumam. Un turpina mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Biedrības Skalbis ikdienas sniedz palīdzību krīzes situācijā nonākušiem cilvēkiem, piedāvājot gan individuālas konsultācijas pie psihologa, gan nodrošinot vairāku bezmaksas atbalstu tālruņa darbību. Man ir vairākas reizes bijušas arī konsultācijas, kur ietvaros cilvēks bija ļoti apņēmies un ļoti mētiecīgi gāja un domāja par pašnāvības veikšanu. Tāpat laikā sarunas laikā cilvēks šo lēmumu ir mainījis, tādēļ arī pats no savas personīgās pieredzes var pateikt, ka šīs metodes, ar kurām mēs strādājam, ir palīdzošas un ir efektīvas un galu galā arī maina dzīves. Viens no krīzes tālruņiem, kas pilngadīgām personām pieejams visu diennakti, ir 116 123. Tajā brīdī, kad cilvēkam ir grūti, ka viņš tika netiek galā ar lielāku, mazāku vai pavisam lielu vai pavisam mazu savu dzīves grūtību, viņš zvanot uz šo tālruni, viņš saņem emocionālo atbalstu. Ar viņu mēs pārunājam par to, kā viņš jūtās. Tas mūsu mērķis ir palīdzēt saprast emocijas, kādās viņš šobrīd ir nonācis, ko tas no viņa prasa, un uzklausam. Atbalstam. Jāsaprot, ka tā nav saruna ar psihologu, bet ar speciālistu, kurš ir apmācīts sniegt tūlītai atbalstu krīzes situācijās. Atbalsta tālrunis ir, teiksim tā, pārnesot runāt kā ātrā palīdzība. Pilnvērtīga ārsta konsultācija tas aizstāt nevar, bet ārkārtas situācijās vai situācijās, kad nav pieejams psihologa atbalsta, tas ir ļoti palīdzoši. Mēs padomus nesniedzam, mēs uzklausām, atbalstam un tad cilvēks pats caur saviem resursiem spēja atrast šos risinājumus. Tie cilvēki, kur uzklausa, ir speciāli apmācīti krīzes intervences speciālisti, kas ir krīzes intervences, tā ir tāda ļoti īsta un strukturēta saruna. Pēdējos mēnešos krīzes centrs Skalbis saņem aptuveni 700 zvanus mēnesī. Šobrīd īpaši aktuāli visi jautājumi, kas saistīti ar COVID-19 pandēmiju. Psiholoģisks atbalsts nepieciešams saslimušiem, tiem, kas zaudējuši darbu, un tiem, kuri mājasēdus laikā nav varējuši satikties ar saviem draugiem un radiem. Aptuveni vienā sastajā daļā no zvaniem cilvēki runā par iespēju izdarīt pašnāvību. Jebkura saruna krīzes brīžos var nākt par labu, jo cilvēki vēlas tapt uzklausīti. Šī saruna ir vairāk vērsta uz emociju atpazīšanu, uz emociju. Kā mēs sakam, izventilēšanu, un tad tā spriedze mazinās iekšējā, un tad cilvēks spēja mazliet konstruktīvāk domāt. Dažkārt tā ir maza saruna, tāda īsa, bet dažkārt tā ir liela saruna, ja, vai ilga. Ja, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi pārunāt ar kādu šīs te emocijas, kas iekšā nospiež un kas neļauj brīvi domāt. Tikmēr cilvēkiem, kas cietuši no vardarbības gan fiziskas, gan emocionālas, ir pieejams cits atbalsta tālrunis 116 006. Zvanīt var no 12. Dienā līdz 10. Vakarā. Vēl viens atbalsta tālrunis paredzēts cilvēkiem ar azartspēļu atkarību un viņu tūniekiem. Tālruņa numurs ir 293-23-202. Jāņem vērā, ka visas sarunas ir anonīmas un zvanītāju dati netiek prasīti. Ulds Birziņš, Šuvis Burjāns, Latvijas televīzija.